Re, viss ēters ir te! Kamēr turpinās diplomātiskie centieni atturēt Krieviju no uzbrukuma Ukrainai, arvien noteiktāk izskana prognozes par militārās eskalācijas nenovēršamību. Lielbritānijas premjerministrs Boris Johnsons intervijā BBC norādījis, ka Krievija plāno lielāko karu Eiropā kopš 1945. Gada. Pieaugot bažām, arī NATO pārcēlusi savu biroju personālu no Kievas uz Ukrainas rietumpilsētu Lvovu un alianses galveno mītni Briselē. Tikmēr Kievā šodien tiek pieminēti pirms 8 gadiem notikušās cieņas revolūcijas upuri, tāpēc daudzi šodien devās uz Maidanu, lai viņus godinātu. Tur bija arī mūsu filmēšanas grupa, un tūdaļ par pieredzēto gatavs pastāstīt Ginta Samoliņš. Sveiks, Ginta! Labvakar! Labvakar! Jā, šodien šeit tiek 8. Gada diena, kopš noslēdzās Maidans, jeb Eiro Maidans, jeb cieņas revolūcija. Cilvēki visu dienu pamazām nāk un liek ziedus šeit uz debesu simta alejas, jeb ņebesna sotņa ukrainiski. Šie alei nosaukti tādā vārdā, jo vairāk nekā 100 cilvēku gāja bojā no snaiperu lodēm. Tostarp uz šīs ielas pirms 8 gadiem. Lūk, cilvēki ied ir svecītas, tāpat arī ir īpaša gaismas instalā. Šeit izveidot pie Maidana trīs stari, kas sniedzas debesīs, tādējādi simbolizējot šo te debesu simtu instalācijas saucas cieņas stari. Un no paša rīta šeit arī notika piemiņas ceremonija, tur nedaudz augstāk no Maidana. Tur mēs tikāmies ar cilvēkiem, parunājām, kā viņi sagaida šo te gada dienu, kas paklausīsimies lūdzu reportāžu. Cieņas revolūcijas noslēguma 8. Gada dienā šodien cilvēki visu dienu plūdu uz Maidanu, Kijevas centrālo laukumu, lai noliktu ziedus pie bojā gājušo fotografijām. Šī iela kopš tā laika pārsaukta par debesu simta varoņu aleju. Kopumā sadursmēs no snaiperu lodēm gāja bojā vairāk nekā 100 protestētāju. Šī diena pirms 8 gadiem bija asiņainākā. Rīta pusē debesu simta varoņu piemiņas ceremonija arī ar Ukrainas himnu un pavadošām zalvēm. Garīdznieku aizlūgumiem. Ziedu nolikšanu pie piemiņas vietas. Šeit arī Volodimirs Golodņuks, viņa dēls Ustims, šeit gāja bojā no snaipera lodes. Man ļoti sāp, saka, ka laiks remdē sāpes. Tā nav taisnība. Sāpes nepazūda un nesadzīsta. Te arī citi, kas tolaik piedalījās demonstrācijās un pēc tam sākoties karam devās dienēt bruņotajos spēkos. Runājot par debesu simtu piemiņu, ir ļoti smagi, jo pagājuši šie gadi, taču sajūta joprojām, it kā tas būtu noticis vakar. Ja runājam par draudiem no robežas, no Krievijas puses, mēs esam mierīgi. Mēs zinām, ko mums darīt. Kā gatavoties, ir pieredze. Paniks nav nekāds. Ir pat zināms azarts, jo apnicis jau gaidīt. Viņi visu laiku draudu. Nu tad varbūt, lai kaut ko sāk. Mēs esam gatavi, lai tik nāk. Līdzās Ukrainas te arī Baltkrievijas vēsturiski balti sarkana baltais karoks, protestu kuftības izmantotais. Drošības apsvērumu dēļ Baltkrieviete Jūlija Grebeņa tagad dzīvo trimdā Kijevā. Mēs atceramies, kas notika šeit Ukrainā. Par cilvēkiem, kas zaudēja dzīvību, starp viņiem arī Baltkrievi. Atnācām godināt arī viņu piemiņu. Un esam šeit, jo bez brīvas Ukrainas nebūs arī brīvas Baltkrievijas. Te arī bijušais prezidents Petro Porošenko, ievēlēts amatā drīz pēc Maidana, tagad opozīcijā un viņam izvirzīts apsūdzības par nodevību, ko pats Porošenko noraida kā politiski motivētas. Šorīt viņš gan atzinīgi novērtēja tagadējā prezidenta Volodimira Zelenska teikto Mīnhenes konferencē. Ja optimist, ja tieši
Esmu optimists un arī ceru un lūdzu, ka no kara var izvairīties. Esmu pārliecināts, ka karš būs beigas Krievijai un Putinam. Un ja neprāts, tad vismaz nostrādās pašsaglabāšanās instinkts. Taču mums ir jābūt gataviem aizstāvēt labāko valstu pasaulē, Ukrainu. Ukrainu. 2014. Gadā protesta kulminācija piedzīvoja tieši 18. Līdz 20. Februārī. Pēc prokremliskā prezidenta Viktora Janukoviča režīma gāšanas Krievija anektēja Krimu, bet Ukrainas austrumos sākās karš, kur daļu teritorijas joprojām kontrolē Maskavas atbalstītie kaujinieki. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Kīvas, Ukrainā.